Re, viss ēters ir te! Rīts ir vēss, visā Latvijā gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā plus 5, plus 8 grādu vietām arī nedaudz zem plus 5 grādiem, bet piekrastē ir krietni siltāks. Tur temperatūra vietām svārstās ap plus 7, plus 11 grādiem. Pūš lēns, rietumu puses vējš un debesīs ir mainīgs mākoņu daudzums, bet šodien dienas laikā vietām sagaidīsim īslaicīgus nokrišņus, bet tie gaidām galvenokārt valsts austrumu daļā. Dienā arī mākoņi mīsies ar sauli, gaisa temperatūra sasniegs plus 11, plus 14 grādus un arī dienas laikā saglabāsies lēns līdz mērens rietumu puses vējš. Galvaspilsētā arī, lai arī dienu kopumā būs lielākoties sausa, tomēr pa kādai lietus pilai kādā brīdī var nopilēt. Temperatūra dienas laikā sasniegs plus 13, plus 14 grādus, bet uz vakara pusi jau kļūst nedaudz zastrāks un termometrs stabiņš pazemināsies līdz plus 6, plus 9 grādu atzīmē. Tālākajās dienās arī Latvijā laiks būs kopumā sauss, tomēr arī vēss, jo būs ieplūdusi vēsāka gaisa masa. Īpaši naktī uz ceturtdienu gaisa temperatūra būs no mīnus 1 līdz plus 3 grādiem valsts lielākajā daļā, un siltāka nakts aizritēs tikai piekrastē. Dienā termometrs stabiņš nepārsniegs plus 10, plus 13 grādu atzīmi. Piektdien, tā kā mākoņu būs nedaudz vairāk, nakts arī nedaudz siltāka, plus 4, plus 9 grādi, bet dienā gaisa iesils līdz plus 11, plus 13 grādiem. Un šobrīd joprojām prognozēs brīvdienas iezīmējas ar krietni lietaināku, arī vējaināku laiku, bet brīvdienās gan pie mums jau ieplūdīs siltāka gaisa masa. Līdz ar to naktis vairs nebūs tik dzestras, bet dienu laikā vietām gaisa var iesilt arī līdz plus 14, plus 15.